saplosīts. Es jūtos tad, kad redzu tevi, manu dārgo Emīlī. Bet zinu es, kam jākļūst man, lai tevi atgūtu. Tu neteici, ko šie spēki spēj? Saimniek, tas nav pareizi. Ja hauss ļaus atklāt tos dārgumus, lai būtu tā. Šīs spējas nav domātas tam. Tas ir mans lēmums, Knisli. Es tev pateikšu, kā tagad būs. Dārgumi abi drīz mani būs, un dzīve viņu tie atgriezīs. Bet tas nav iespējams. Es veidu radīšu, savu ruguni es iešu. Ko vajadzēs, es lauzīšu un savu panākšu. Lai ļaunums nāk, es lejā kāpšu. Kurš pirmais būs, kas pārmetīs man? Ar prieku nost, lai tumsa nāk. Ar prieku nost, lai tumsa nāk. Bet tā nevar. Klusē, lai haus valdā. Aiziet! Es zinu, kas jādara. Vistumšākās ir domas man, kad dzirksteles ņemšu, tas liesam atteikšu. Padveiselinu katru, lai spīkslu tagad valda. Jūsu dzīvei sīkainiecīgai ir pienākusi jēgatai. Man tas nepatīk. Nu, tu strādā pie manis. Aiziet! Lai tu sanāk, un tā!